Šoreiz palūkosimies uz kāda diriģenta ceļu līdz augstākajai pakāpei. Jauniešu kora Maska, diriģenta Jāņa Ozola ceļš tiešām sākās līdz šai profesijai. Visam nejauši. Savulaik tuvākā skola, esot divas viņa dzīves vietas netālu, Emīla Dārziņa mūzikas skola, un tur viņš iestājās tikai šī iemesla dēļ. Šogad Jānis Ozola dziesmu un deju svētkos debitēs virsdiriģenta godā, bet par viņa ceļu līdz diriģenta amatam un to, kāda ir īsti diriģenta ikdiena, pastāstīs mūsu kolēģis Vildis Birziņš. Jāņa Ozola ceļš līdz mūzikai un diriģenta profesijai savulaik sācies pavisam nejauši. Tas sākās galīgi netiešām, jo man tuvākā skola pie dzīves vietas bija Emīla Dārziņa mūzikas skola, kur vecāki man aizlaida iestāties, un kaut man vecāki ar mūziku vispār nebija saistīti, man tur uzņēma. Un tad jau zēna koris, Rīgas doma kora skola, kur mācīja diriģēšanu. Un kaut kā tas viss aizgāja. No 16 gadiem es sāku diriģēt koros, jau 26 gadus to vien daru. Tiesa pēc vidusskolas pabeigšanas bijis brīdis, kad Jānis Ozols domājis, ka diriģenta profesija nebūs īstais dzīves ceļš, jo viņu vārdiem sakot, dzīvē ir jādara kaut kas normāls. Iestājos mūzikas menedžmentā, jā, tur pat domskolām par to gadu tomēr kaut kā sapratu, ka jāiet uz mūzikas akadēmiju, jāturpina mācības un jā, nodibināja vairākus korus. Nu, kaut kas tur laikam ir, jā, nu, laikam arī sanāk, tā izskatās un tāpēc arī... Kaut es vēl joprojām gribētu arī kaut ko normālu darīt. Šobrīd viņš vada Babītes pagasta jauniešu kora Maska, bijis arī grupas Kosmos dalībnieks. Jānis Ozols atzīst, ka diriģenta profesija nav vienkārša. Tā diriģenta profesija pieprasa ne tikai būt tajā mēģinājumā un strādāt tajā konkrētajā brīdī vai atnākt uz koncertu un to visu novadīt, bet tas viss plānošana, domāšana, mērķi, programmas, kāpēc, kur, ar ko, un tas prasa diezgan daudz tādu domāšanas laiku. Rīgā esmu vadījis tikai pāris korus. Man parasti visi kori ir ārpus Rīgas. Un tāpēc man jau no 18 gadu vecuma ir tiesības, lai es varētu ar mašīnu visur izbraukt. Šogad vispārējos dziesmu un deju svētkos Jānis Ozols debitēs virsdiriģenta lomā. Es noteikti atceros, ka man atnāca pa pastu vēstuli. Jā, un tajā vēstulē bija rakstīts, ka es tieku aicināts kļūt par šo svētku virsdiriģentu, ja, no LNKC, no Signes Pujātas. Nu, tas bija ļoti, nu, tas bija, nu, tiešām, nu, tas ir ļoti pagodinoši. Svētku lielkoncertā viņam uzticēts diriģēt līgo dziesmu. Viņa tāda ļoti izaicinoša, viņa ir, nav viegla dziesma. Koristiem arī dziedāt šo dziesmu ir diezgan liels izaicinājums. Tā kā es to mirkli, kad satikšu visus 16 tūkstošus tur uz estrādes gaidu ar lielu nepacietību, nedaudz arī ar nu, stresu, kuru es ceru, es pārvarēšu tad, kad es pacelšu rokas. Jāņa Ozola virsdiriģenta godā Mežaparka estrādē varēs redzēt 6. jūlijā kora lielkoncertā Tīrums dziesmas ceļš. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.